Finanšu ministrs izteicies, ka ar iekasēto nodokļu apjomu nepietiek visu valsts vajadzību sekšanai, tāpēc tikšot rosināta diskusija par visiem 14 nodokļiem. Tikmēr ar prognozēm par ekonomikas attīstību un tās vērtējumu šodien klajā nāks Latvijas Banka. Un ar tās prezidenta Mārtiņa Kazāka šorīt mēs runāsim par tendencēm ekonomikā. To, cik reāli ir iespēja arī bankām noteikt virspeļņas nodokli, un vai ASV un Šveices bankās notikušie bankroti rada nemierīgu prātu finanšu sektorā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vispirms par šo nodokļu jautājumu. Skaidrs, ka naudas ir par maz un vienmēr būs maz, vai nodokļu pamainīšana vai pacelšana radīs to masu lielāku. Tas ir, protams, spriežams un diskutējams jautājums, bet kā īsti ir? Vai tiešām vēl ir kur paņemt un vai Latvijas Banka nāks ar saviem padomiem ierosinājumiem šajā jomā, kā nodokļu sistēmu piekoriģēt, nu, lai vairāk tā procentuālā daļa Latvijas valsts ieņēmumiem tieši no nodokļiem? Mēs kā Latvijas Banka viennozīmīgi šajā procesā piedalīsimies un sniegsim savu viedokli un padomu, bet, protams, mēs nebūsim tie, kas šos nodokļus mainīs. Tas ir politika ziņā. Runājot par nodokļiem kā tādiem, es domāju, ir pāris lietas. Pirmā lieta ir tāda, ka maz lieta nodokļa pamainīšana šurpu turpu. Ja. Latvijas ekonomikai nu, tur radikāli stāsts nemainies. Līdz ar to nodokļu stāsts pēc būtības kā tādu, nu, dienu nevajadzētu ļoti pārvērtēt. Jā, piemēram, tas pats iedzīvotāji ienākuma nodoklis, par ko pašreizajā brīdī arī diezgan asas diskusijas, tur 1% punktu mazliet uz augšu vai uz leju. Protams, tas uzņēmumiem kaut ko īstermiņā iedos, bet Latvijas nākotne nu, dienu nav lētāku nodokļu valsts, lētāka darba spēka valsts, jo mēs negribam dzīvot ar zemām algām, mēs gribam dzīvot ar augstām algām. Līdz ar to šī diskusija būtu krietni veiksmīgāk, ja mēs skatītos, kā finanšu ministrs pašreizajā brīdī arī iezīmēs, uz visiem nodokļiem, bet krietni plašāk proti, ko tad mēs ekonomikā gribam kā valsts izdarīt, kādu mēs ekonomiku gribam redzēt. Un es domāju, ka jebkuram uzņēmējam, ja mēs pateiksim, vai nu darbspēka nodoklis par pāris procentpunktiem zemāks, vai darbinieks ar augstām prasmēm. Es domāju, ka jebkurš uzņēmējs ar aizmiegtām acīm pateiks, dodiet man darbinieku, kas ir vesels un labi izglītots. Nu, uzņēmēji gan tieši darba spēka nodokli atkal un atkal ceļ galdā un saka jāmazina, jo tad tas veicinās mūsu konkurētspēju. Mēs būsim labākās pozīcijās nekā kaimiņu valsts. Tas dos pienesumu visai ekonomikai. Naudas būs vairāk. Bet tas būs tikai uz dažiem gadiem. Ja? Un tas pēc būtības ir tunelis, kuru galā gaismas nav. Ja. Tātad jūs šobrīd noraidat uzņēmēju vēlmi? Ja ir viena lieta, ko izdarīt, tad tas varētu būt tas risinājums, bet es domāju, ka mums ir krietni veiksmīgāk risinājumi, lai visu ekonomiku parautu uz augšu, nevis tikai mazliet to nodokli piekoriģēt. Un šeit vēl viena lieta, ko es noteikti gribētu arī mudināt. Jā, mēs Latvijā iekasējam pret ekonomiku kopumā relatīvi maz nodokļos. Ja, un līdz ar to arī varam pārdalīt savu budžetu maz. Bet šeit vajadzētu noteikti saprast vienu lietu, ka mēs jau tos nodokļus kā valsts pārdalam pirms tos iekasējam. Jo apmēram ceturtā daļa no nodokļiem netiek iekasēta dēļ dažādiem atvieglojumiem. Ja? Tātad līdz ar to mazināt atvieglojumus. Jā, mēs samazinām atvieglojumus un pēc tam mēs varam šo naudiņu pārdalīt tam, kam vajag. Mums nevajag domāt, ka tas nodokļu apjoms, kas ir iekasēts, nu, tas arī ir tas maksimālais. Mēs īstenībā pirms šī naudiņa ienāk valsts kasē, mēs jau to esam pārdalījuši no kāda paņemot un no kāda nepaņemot. Par iekasēšanu runājot, publiski arī izplatītā informācija no finanšu ministra ir tā, ka Latvijā tiešām iekasējamība zemāka nekā, piemēram, Igaunijā, tur mazliet vairāk par procentu šķiet, bet ja būtu tā kā Igaunijā, tad valsts budžetam tas vairāk nekā miljārdu pienestu, tā ir ļoti liela summa. Nu, kas tad būtu darāms šīs iekasējamības palielināšanai? Viens, jūs teicāt, mazināt esošos atvieglojumus vai pārskatīt, saprast. Nu, pārskatīšana kas nozīmē, ka kāds tiks jā, atcelts, kāds samazin, kur kaut kur nē. Kas vēl ir darāms? Ēna ekonomika? Es domāju, ēna ekonomika viennozīmīgi arī ir jautājums. Mēs tik daudz runājam par ēna ekonomiku, jau es nezinu, cik gadus. Nu, beidzot līdz galam ieviešam visus tos plānus, kas ir sarakstīti uz papīru. Jā, mums nevajag katru reizi izdomāt jaunu divriteni. Paņemam to, kas ir uzzīmēts, un vienkārši uztaisam. Jā. Kurš nav to izdarījis, to uzzīmēt? Es domāju, ka tur pa perimetru. Es jums konkrēti nepateikšu, kas kurā brīdī kaut ko nav izdarījis. Tas ir gan valsts pusē, gan arī, es domāju, arī iedzīvotāju pusē, jo tai valsts mums ir viena. Jā. Un ja mēs šajā valstī gribam dzīvot, tad tas valsts labā, teiksim, šie nodokļi arī ir jāmaksā. Protams, skatāmies ļoti uzmanīgi, kā šo naudiņu iztērējam.
Ja, tas ir pats par sevi saprotams. Bet nodokļi ir jāmaksā. Un tas arī ir gudri un pārskatām jāiztērē. Vēl pabeidzot šo jautājumu, kas varbūt nav tieši jūsu kompetences joma, bet nu, tik un tā tad nodokļu to tematu nopaļojot veselībai paredzētā daļa, kā atsevišķs nodoklis. Perspektīvas varētu būt risinājums? Es domāju, ka risinājums šajā brīdī jāskata kompleksi, nevis atraut. Jā, un tur ir tā būtiskā lieta, ka tā ir sistēma, nevis katrs atsevišķs nodoklis. Jo vienā vietā pamainot, mēs citā vietā ietekmējam. Līdz ar to jāstāsta kopā. Un nodokļu sistēma viennozīmīgi ir jāpārskata un jāskatās, kas der, kas neder. Bet tikai pārskatot nodokļus, tikai un vienīgi pārskatot nodokļus Latvijas ekonomikā jaunu izrāvienu mēs neizveidosim. Tur ir krietni vairāk lietu, kas ir jādara, un tās lielā mērā arī jau iepriekšējos gados ir iezīmētas, ieskicētas dažādos attīstības plānos. Vienkārši tie plāni ir jāizved līdz galam. Konsekventi tiem pieejot. Par tuneli, kā jūs teicāt, viena tuneļa galā gaismas nav, cita gaisma ir. Kā ir ar mūsu ekonomikas attīstības tendenci? Jaunākās prognozes Latvijas Banka šodien nāks klajā. Nu, tur ir gaisma, šobrīd jau kāds ir ieslēdzis. Ekonomika ir spēcīgāka nekā sākotnēji prognozēts, pagājušais gads arī noslēdzies mazliet labāk. Šī gada sākums arī izskatās, ka ir tāds, nu, nav tik slikts. Ja? Un gada otrajā pusē mēs varētu redzēt krietni straujāk izaugsim, tad, kad arī struktūra fonda nauda vairāk sāks ieplūst ekonomikā. Līdz ar to mēs esam mazliet paaugstinājuši izaugsmes prognozi. Mēs redzam, ka bezdarbs arī nav būtiski audzis, līdz ar to bezdarba prognoze arī labāk. Attiecībā uz inflāciju labā ziņa ir pasaules tirgos energoresursu cenas ir samazinājušās, un tas ļauj cerēt, ka tiešām tā inflācija sāks būtiskāk jau iet lejup. Tas ļauj cerēt arī, ka bāzes likmes ECB vairs nekuriģēs uz augšu? Nē, mēs kredītiem maksāsim vairāk joprojām. Par kredītiem vairāk. Mēs maksāsim vairāk, jo inflācija, diemžēl, lai gan mēs redzam, ka Eirozonā un Latvija arī tā kā mazliet sāk liekties uz leju, tā vēl ar vienu saglabājas ļoti augsta, un turpmāks likmi kāpums būs nepieciešams, lai to inflāciju novilktu lejā. Ja mēs skatāmies uz šī gada prognozēm Latvijai, tad inflācijas pusē tas būs jau lūzuma gads. Mēs redzēsim, ka inflācija atgriežas viencipar skaitļos. Un nākošajā gadā, gada otrajā pusē, mēs vajadzētu redzēt tiešām straujāku samazinājumu. Un savukārt nākošajā gadā visticamāk mēs jau ar inflāciju dzīvosimies tādā saprotamākā teritorijā viencipar skaitļos, kas jau relatīvi zemos viencipar skaitļos. Bet tas jautājums, ko noteikti daudz ir eksperts spriež, un kas daudziem gruzd, cik tālu šī inflācijas ierobežošana ar likmju celšanu draud pāriet izaugsmes vai attīstības bremzēšanā? Diemžēl monetārās politikas rokās instruments, kas ir, tas ir procentu likmju celšanas instruments ar nolūku šajā brīdī piebremzēt pieprasījumu. Un, diemžēl, tas arī nozīmē, ka ekonomikas izaugsme ir jāpiebremzē. Taču tajā pašā laikā mēs redzam, ka ne Latvijā, ne Eiropā tādas izteiktas recesijas joprojām nav. Darba tirgus joprojām diezgan spēcīgs. Līdz ar to šajā brīdī mēs runājam par ekonomikas izaugsmes tempu sabremzēšanu, nevis par kaut kādas recesijas izraisīšanu. Tajā pašā laikā, jā, būtisks jautājums, kas vispār notiek ar finanšu sektora veselību. Vispirms ziņas bija par Amerikas bankām, pēc tam šeit Eiropā Credit Suisse jau ļoti nopietna sistēmiska banka, daudziem bažas raisīja. Vai mums priekšā stāv kāds ļoti nepatīkami notikumi banku sektorā? Mums jābūt uzmanīgiem uz to, kas notiek ekonomikā, un šeit nu dien ne tikai banku sektors. Mēs skatāmies uz situācija pasaules ekonomikā pēdējā gada laikā ļoti strauji daudz, kas ir mainījies. Mēs esam redzējuši ļoti strauju inflācijas kāpumu, līdz ar to arī, lai inflācija bremzētu, mēs esam redzējuši strauju procentu likmju kāpumu. Un dažādās tirgus nišās veidojas dažādi, nu, teiksim, nesabalansētība, ja, un riska elementi. Un mēs redzējām, piemēram, pērnā gada rudenī vairumtirdzniecības elektroenerģijas pusē tirgu Skandināvijas valstīs, kur bija arī tā, ka tāda krīze sāk veidoties, tad valdības Zviedrijas un Somijas valdība iedeva garantijas šim sektoram. Līdz ar to situācija nomierinājās. Pagājušā gada rudenī bija problēmas Lielbritānijā apdrošinātājiem. Un šogad, kā jūs minējāt, jau gan ASV banka, gan bankas, gan arī Šveices
banka, kas nu, nebija tā spēcīgākā banka jau vairākus gadus. Nu, vajāja problēmas jau pirms tam. Un līdz ar to šādu pārmaiņu laikā nu, to vājumu var redzēt vairāk. Bet tas nenorāda uz to, tiešām, ka tā naudas sadārdzināšanās, kas novada pie investīciju sadārdzināšanās, kas novada pie iespējams noguldījumu izņemšanas, ka tas to drusku spundi parauja vaļā? Jā, tā varētu būt. Un atsevišķos gadījumos tā diemžēl arī ir. Bet ja mēs saliekam tos svaru kausos, augsta inflācija, kas iesakņojas, ja, un paliek augsta ilgstoši vai procentu likmi kāpums, mēs ļoti uzskatāmi redzam, ja, ka tas inflācijas sāpes ekonomikai būtu viennozīmīgi lielāks un trāpīt tieši vairāk par zemo ienākumu galu un to sabiedrības daļu. Līdz ar to inflācijas problēma krietni lielāka pašreizajā brīdī nekā procentu likmi kāpums. Attiecībā uz banku sektoru ir jāatzīmē noteikti, ka pēdējo 11 gadu laikā, kopš 2008. Gada ļoti dziļās krīzes, finanšu sektora uzraudzība Eiropā ir ļoti būtiski mainījusies. Gan bankām ir lielākas rezervu prasības, gan likviditātes rādītāji ir augstāki, un arī centrālās bankas pusē ir jauni instrumenti, kā šādas situācijas stabilizēt. Līdz ar to šajā brīdī no dienu nevajag bažīties, ka Eiropā būtu finanšu un banku sektora krīze. Banku krakas nav iespējams? Nu, iespējams pasaulē ir absolūti viss, ja, ar zināmu varbūtību. Bet šajā brīdī tas nu dienu nav būtisks varbūtības apspriešanas jautājums. Līdz ar to mēs kā centrālā banka un kā uzrauga, mēs tiešām ļoti uzmanīgi skatāmies, kas notiek. Šajā brīdī mēs bažas neredzam, ja gadījumā kaut kāda nestabilitāte vairosies, tad mēs iejauksimies tirgu, lai to nostabilizētu. Attiecībā uz Latvijas bankām šajā brīdī arī mēs problēmas neredzam. Pavisam īsi ar jā-nē apspriežami virspeļņas solidaritātes nodoklis Latvijas komercbankām, kurus ļoti labi ir nopelnījuši šajā laikā. Nodoklis ir iespēja, ja bankas tiešām nedara to, kas tām būtu jādara. Banka arī šāda iespēja pastāv, ka tās Es domāju, ka viennozīmīgi. Bet tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies, kas Latvijas ekonomikai būtu lielāks ieguvums, kas būtu paliekošāks ieguvums un palīdzētu Latvijai tiešām ilgtermiņā augt straujāk, tas ir jaudīgāk kreditēšana. Bet taču gadiem nenotiek jaudīgāka kreditēšana. Šajā nedēļā tas vairāk ir iekustināts, bet kas būs instrumenti, kā bankas arī pabikstīt? Mēs jau vairākus gadus par to ar bankām runājam. Šajā brīdī mēs esam to daram kopā ar Finanšu ministri, Ekonomikas ministri, kā jūs redzat, arī valdības vadītājs par šo jomu ir ļoti, manuprāt, skaidri izteicies, ko mēs no bankām gaidām, gan augstākas depozīta likmes noguldījumiem, gan mazākas komisijas maksas, lai konkurence būtu augstāk, gan arī jaudīgāk kreditēšana tajā brīdī, ka ekonomika atsāks augt. Bet, lai tas tā notiktu, šajā brīdī tā augstne ir jāsagatavo. Un nu, tādi pirmie cerību pavasara asni, manuprāt, šajā sektorā parādās. Mēs redzam, ka ir atsevišķi bankas, kas ir pateikuši, ka attiecībā uz ilgtermiņa un ilgtspējas projektiem, kas ilgtermiņā Latvijā būtu ļoti labi, nu, tas procentu likmes tiek mazinātas. Bet tas ir tikai pats ceļa sākums. Ja pārstāram, ka nekādas salnas tos asnes nepiemeklēs. Un ja bankas izdarīs šo savu mājas darbu, jo bumba pēc būtības ir banka pusē, tad, es domāju, nu, šis nodoklis nu, nebūs darba kārtībā. Nu, bet mēs sagaidām no bankām atbildīgu rīcību noteikti. Tad šis nodoklis ir reāli iespēja. Paldies. Bumba banku pusē. Jā. Lai tas tā arī paliek. Paldies par sarunu. Paldies bankas prezidents.